8 zobumu izgraužu bojājumi egļaudzēs pārsniedz normu. Lai ierobežotu egļu izgraužu izplatību, vajadzīgi jauni ierobežojumi mežestrādē. Un šodien krīzes vadības padome atbalstīja Zemkopības ministrijas priekšlikumu izsludināt ārkārtējo situāciju. Galīgais lēmums būs jāpieņem ministra kabinetā. Valsts meža dienestā norāda, ka jāaizliedz cirst egles un priedes 100 metru rādiusā ap vērtīgajām egļaudzēm un vēl 500 metru rādiusā jāaizliedz egļu ciršana. Tas visticamāk radīs īslaicīgu egļu deficītu tirgu, bet tas ir labāk nekā egļu audžu bojāja. Un ar to sarkanu rūtoto, nu, piemēram, te var redzēt uz gaišāku fonu, var redzēt tās pašvaldības, kurās mēs ieteiksim šo situāciju izsludināt. Tad, ja cērt skoju kokus, mēs visi zinām smaržo pēc sveķiem. Tie ir terpēni, kas iziet gaisā. Un izgraušiem šāds aromāts ir kā nu, aromāts no laba restorāna. Tas nozīmē to, ka tur būs pārtika. Un lai novērst to, ka šiem izgrauži lido uz vērtīgajām egļu audzēm un tālāk jau tālāk viņas invadē, šāds ciršanas ierobežojums novērš šo koncentrāciju un izgraužu pievilināšanu šiem vērtīgajām egļu audzēm. Īstermiņa eglis koksnes deficīts, ja mēs neveicam šos pasākumus, to risku nesamazinām, jo likvidēt mēs viņu jebkurā gadījumā nevaram. Tad vienkārši vairāk šo audžu iesboja un tās sekas atsauksies arī uz nākošajiem gadiem. Ja valdība izsludinās ārkārtējo situāciju, ciršanas aizlieguma būs spēkā 3 mēnešus. Tad situācija izvērtēs atkārtoti. Ministra kabinets jautājumu izskatīs nākamnedēļ.